emocionāli bagāti, radoši un patiesi sirsnīgi, Madonā aizvadīti kāda dvēseliskākie svētki Ziemassvētki, kur īpašo gaidīšanas laiku madoniešiem no jau 4. Gadu paspildina Ziemassvētku sajūtu tirdziņš. Iespēja te nedēļas garumā sajust kopā būšanas prieku, baudīt dažādus priekšnesumus, aktīvi līdzdarboties vai vienkārši ļauties svētku atmosfērai. Mēs ļoti priecājamies, ka Madona ir devusi atkal iespēju Ziemassvētku tirdziņam, cilvēkiem atnākt šajā teltī un paklausīties skaistu mūziku, parunāt ar mums un iegādāties kaut ko jauku. Tas viss padara svētkus ļoti īpašus un gaidītus. Ļoti jauks pasākums ir vispār, un ja palasa programmu, tad tā ir ļoti piesātināta gan bērniem, gan arī pieaugušajiem. Atnākt interesanti, kaut vai vienreiz apiet apkārt, otrreiz no otras puses apiet un izbaudīt koncertus. Ziemassvētki man arī saistās ar tādām gaišām un jaukām bērnības atmiņām, kur mēs šīs dziesmas dziedājām un pateicāmies par to lielo dāvanu, ko Dievs ir dāvājis. Un ja to var vēl tādā gaišā, skaistā gaisotnē kādam sarūpēt dāvanu, padungot sirdī līdz kādu pazīstamu Ziemassvētku melodiju, es domāju, ka tas arī cilvēkiem palīdz atslēgties no tā gada nogales skrējiena. Pamatā šis pasākums ir kā reģionāls Ziemassvētku galapunkts, kur var braukt baudīt Ziemassvētku sajūtu kopā gan ar Ziemassvētku tirdziņu, gan arī šogad jaunums ar blakus tirdziņam ir mūsu un sadarbības partneri rīkotas spēle, tas nav tas, ko tu domā, kur mēs aicinām arī cilvēkus izklaidēties. Taču izklaides netrūkst arī uz vietas, un viena no iecienītākajām svētku dāvanu iegāde, jo tirgotāju stendos rodamas gan ierastākas, gan pavisam neierastas lietas, tostarp sarkano piperu un sīpolu džems, kas madoniešiem ir pavisam svaiga novitāte. Jā, es esmu daudz strādājusi ārzemēs un restorānos, un šīs receptes ir nākuši no turienes, un es domāju pamēģināt arī Latvijā var no kādam, varbūt kādam arī iegaršojas. Ar jaunumiem stendiņā arī Jāņkalnu saimnieki, kuru ražojumi nu jau atpazīstami tālo aiz Latvijas robežām. Jā, mēs varam palielīties ar mūsu marmelāžu izlasi. Blakus meliņu marmelādei mums ir jau dzērveņu marmelāde un arī mikslītis, trīs marmelāžu kastīte. Un cik es jūtu, cilvēki ļoti interesēti tieši dāvaniņām un kā iepriecinājumu. Līdz tik uz tirdziņam dažādas radošās darbnīcas, kur iespēja pagatavot rotājumus vai pat savu saldo karameli, aizraujoši burvi mākslinieka triki, kas neviltoti pārsteidz gan lielos, gan mazos, un, protams, Ziemassvētku veicītis, bez kura šie svētki šķiet nav pat iedomājami. Katru gadu mēs cenšamies piedāvāt diezgan plašu kultūras programmu, lai tiem cilvēkiem, kas atbrauc uz Madonu šajos svētkos, būtu ko baudīt, būtu ko darīt. Sākot no mazākajiem, sākot ar Daugavpils leļļu teātri izrādi, beidzot arī ar Mārča Auziņa un Igo koncertiem. Un te nu vieta piebildei. Tik emocionāla saikne ar mūziķiem, kāda bija jaušama Tomasa Kleina un Igo uzstāšanās laikā, patiešām paspilgtinājušo dvēseliski piesātināto laiku. Es esmu tā saviņņots un pārsties, ka tās sajūtas, kas bija šeit un tas, kas te ir bija tvērams, to var saprast tikai tas, kas šeit bija šie cilvēki, jūs. Es to nevaru pateikt kamerā, kā es jūtos. Es jūtos fantastiski. Esmu ļoti priecīgs, ka mums ir tāda madoniešiem tāda radīta, tāda iespēja, ka mēs varam tāda līmeņa māksliniekus šeit klausīt un baudīt viņus. Sniegumus faktiski viens pret vienu aci pret aci tik tu. Es nevaru neko pateikt, man nedaudz asaro, man ļoti, ļoti saviļņots esmu. Prieks par atkal redzēšanos Madonā, protams, arī pašiem mūziķiem. Taču, kā atzīst Tomas Kleins, šoreiz vēl viens pārsteigums lēpjas arī kur citur. Pirmām kārtām, pirmais, ko es uzreiz sajūtu, kad Madonā iebraucot, ir ziema. Jo Liepājā no ziemas nav nekā, sniega nav bijis, bet šeit ir. Un ir uzreiz tā sajūta, protams, ka... Bet jūs daudz koncertējuši šobrīd. Kā tur ir ar to Ziemassvētku noskaņu cilvēkiem? Ir jaušama? Es domāju, ka ir, jā. Ir. Un to, protams, vairo arī mūzika. Tostarp Madonā dzirdētā koncertprogramma 12, ar kuru pie klausītājiem visā Latvijā abi mūziķi dosies līdz pat šī gada nogalē. Nu, šī ir tāda speciāla Ziemassvētku programma. Mēs kādu brītiņu ilgi pacīnījāmies pie viņas. Bet nu norāsam pie kopsaucēja un pārsvarā tās ir tās dziesmas, ko Igo ir izpildījis un savukārt atkal manas dziesmas.
Kāda bija madoniešu kā klausītāja? Ļoti labi dziedātāji, man liekas. Tāds vienots skaists koris. Smuki, nu? Bet saviem klausītājiem stāvot jau pie jaunā gada sliekšņa, viņš novēl gadu nākamo vēl labāku kā bijušo. Lai tas ir veiksmīgs, mīļš, un lai cilvēki vairāk smaidītu un būtu priecīgi, laimīgi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Yes.